Salīdzinot ar iepriekšējo spēli, šodienā laikam pilnīgi es neapmierināju sniegumā komandas. Iepriekšējā, kas ir ar mobo? Jā. Nē, jā, jāsaka, nu, pilnīgi neapmierināju otrā perioda, tas ir nogriezis, kurā mēs ielaidām divus vārts, jo nu, mēs tur bijām neorganizēti un jā, tas pilnīgi neapmierināju. Nedaudz ātrāk, agresīvāk sāk spēlēt. Olīvs un mēs var pazaudējamies, protams, tas nepatika. Bet, nu, taisnības labad jāsaka, ka mēs lielāko spēles daļu spēlējam trīs piecniekos. Man, protams, tas, ka divas trešdaļas ir pārslimojuši Covid un ilgstoši nav trenējušies, tas nekur nepazūd. Beigās, jā, mums tikai trešā trešdaļa pieci metiem pa vārtiem, bet, nu, skaidrs, ka tā spēka arī nebija tik, cik viņam vajadzēja. Tad, nu, loģiski, ka šādās situācijas ir vajadzīgi līderi, kas var komandu vest aiz sevis, diemžēl tādu mums nebija. Tad komanda gaida priekšā diezgan smags darbs treniņos. Nu, protams, nu, kā jūs teicu, mēs sākam, es sāku strādāt jāgalā tikai augustu vidū, tad mēs sākam trenēties, tikām tik kaut kādu kopsaucē, un arī fiziskajā ziņā, ne tikai spēles ziņā, nu, tad iejaucās Covid, un tagad, jā, pirms spēles ar Daugavpili mums bija tikai trīs treniņi bija. Tad mēs esam, kā saka, bijām atpakaļ uz pirmās rūtiņas un jāsaka, bija viss no sākuma, bet, nu, diemžēl šobrīd tāda ir dzīve, un, ko darīt, nu, jā, būs jāstrādā. To mēs arī darījām, turpināsim darīt. Mārtiņam Porejam trauma, smaga? Nu, izskatās, ka jā. Tad viņš izskatījis kādu lēmu. Nē, tāpēc. Skaidrs, paldies treni. Raivi, tev šodien bija gana daudz darba. Tu spēlēji vairākās maiņās, tev treneris uzticējās. Bet kaut kas tomēr līdz galam nesanāca. Jā, kaut kā tā pats spēles sākums jau neizdevās. Man tā lēna diezgan sāk. Nebija tāds izdevības liels, ka, piemēram, gūt vārts vai izveidoja moments. Īsti nevarēja tikai spēlēt savu spēli, tā teikt. Bet tu biji no spēlētājiem, kuriem treneris tiešām uzticējās vairāk nekā citiem. No, jā. Bet tu gribējās piepildīt to varbūt vairāk? Jā, protams, jā. Protams, tas labi, ka viņš uzticās. Tas ļoti labi priekš manis ir, ka arī man lielāks spēles laiks ir. Bet būt arī man pašam lielāks priekšies arī kaut ko varētu vairāk parādīt. A trešā trešdaļā mums pavisam kaut kā negāja spēle visām maiņām. Mēs nevarējām iziet no zonas, tikt līdz pretinieku zonai. Bija diezgan... Jā, bija tādi daži nelieli brāķi trešajā periodā, bet tā centā mēs visu spēli nostavot tāpatās, ka visas trīs periodas vienlīdzīgi. Tā jūs turpināsiet gatavoties nākamām spēlēm? Jā, protams, tagad divas spēles būs pat prīzumu un tajā redzēsim. Ar uzvaru? Paldies. Tev atkal punkts. Jā. Pastāsts, jūs šodien spēlējāt atšķirīgāk no nekā divas iepriekšējās spēles. Jūs jā. Speciāli gatavojaties? Nu, jā, tā... Tomēr. Saimgola ir tāds principāls savā ziņā ar pretinieks. Pirmā spēle zaudējām Jelgavā un sapratām, cik svarīga ir spēle. Tomēr tāds neārts pretinieks un tāpēc mums bija tāds tā kā mērķis jau sākt no pirmā perioda. Tā diezgan aktīva spēle, spēka spēle arī bija, jo iepriekšējās divas spēles pret Prizmu un Daugavpili. Mēs tādi negatavi varbūt pārāk paši pārliecināti izgājām un baigi viegli spēlējām. Tāpēc nu, centāmies, jā, tā kā vairāk arī spēlēt spēku spēli un parādīt, kas te mainieki ir. Forši. Parādījot arī. Oh, yes.